Sveiki! Mani sauc par Sprīdīti, jo esmu ne garāks par Sprīdi. Esmu latviešu pasaku varonis un šo to varu jums pastāstīt par šo zemi. Nekur nav tik labi kā mājās. Esam Baltijas jūras krastā. Šī ir mana zemīte – Latvija. Uz ziemeļiem ir Igaunija, dienvidos – Lietuva. Mēs visas trīs kopā esam Baltijas valstis, par kurām tu jau būsi ko dzirdējis. Austrumos mums ir varens kaimiņš – Krievija. Latvijā dzīvo tikai 2,25 miljonu cilvēku, no kuriem trešā daļa ir rīdzinieki. Mūsu latvieši ir visvairāk – 60%, 27% ir krievi. Pie mums dzīvo arī ebreji, poļi, igauņi un lietuvieši. Kā vairums cilvēku, es arī runāju latviski un krieviski. Latvijā ir četri novadi – Kurzeme, Zemgale, Vidzeme un Latgale. Latvija no viena gala līdz otram var izbraukt nieka 4 līdz 5 stundās. Tomēr tā ir lielāka par Šveici, Dāniju, Beļģiju vai Nīderlandi. Latvijas dārgums ir 500 km smilšainās Baltijas jūras pludmales. Mūsu valsts viesi no ārzemēm domā, ka Latvijā ir tikai 2 gada laiki – ziema un ziema nāk. Jā, klimats ir salīdzinoši vēs. Augstākā mēneša – janvāra vidējā temperatūra – ir mīnus 5 grādi pēc Celsija. Tomēr ir dienas, kad sals var sasniegt pat mīnus 30 grādus. Vissiltākā mēneša – jūlija vidējā temperatūra – ir plus 17 grādu. Vasarā karstākajās dienās – termometra stabiņš paceļas līdz pat 30 grādiem, un tad ir laiks doties uz pludmali un sauļoties. Gadā 180 dienas ir lietus vai sniegs, bet saulainas ir 72 dienas. Ziemassvētkos diena ir tikai 6 stundas gara, bet vasaras vidū pat 18 stundas gara. Latvija ir līdzenums. Augstākā virsotne ir Gaiziņa kalns, 312 metrus augsts. Tas gan nenozīmē, ka mums nav augstu kalnu un skaistu ielēku, kur baudīt ziemas priekus. Daudz vieta ir slēpošanas un snowboarda trases. Tagad esam piestājuši Daugavas krastā, mūsu galvaspilsētā Rīgā. Šeit dzīvos 700 tūkstoši cilvēku. Kāpēc es tik labi runāju krieviski? Gandrīz pusi rīdznieku ir krievi. Rīgā viss notiek. Šeit atrodas mūsu valsts vadība, lielākie uzņēmumi, bankas, augstskolas, teātri un muzeji. Rīgā ir sena vēsture, pilsēta dibināta 1201. Gadā. Mūsu galvaspilsētas lepnums ir Vecpilsēta. UNESCO ir iekļāvusi Vecrīgu pasaules mantojuma sarakstā. Ievērojamākās vietas Vecrīgā ir Doma laukums, Pētera baznīca, Rīgas pils, Latvijas prezidenta rezidence, Latvijas parlamenta ēka, Pulvertonis, un Melngalvju nams, kuru nesen uzbūvēja no jauna. Bet tagad apceļosim citas Latvijas pilsētas. Dodamies uz Liepāju. Liepāja atrodas Baltijas jūras krastā 200 km no Rīgas. Tur dzīvo 85 tūkstoši iedzīvotāju. Liepāja ir slavena ar savu lielo tērauda lietuvi, dzintaru un stipro vēju. Ir pat tāda pazīstama dziesma, kurā Liepāja nodēvēta par pilsētu, kurā piezimst vējš. Vai zinājāt, ka Baltijas jūru dēvē arī par dzintaru jūru? Pēc vētras pludmalē vienmēr var atrast dzintaru gabaliņus. Dzintars ir 30 līdz 90 miljonus gadus vecs. Tas veidojies no koku sveķiem, tas ir vienīgais mūsu dārgakmenis. Baltijas jūras krastā 170 km no Rīgas atrodas Ventspils. Tur dzīvo 43 tūkstoši cilvēku. Tā ir bagāta un sakopta pilsēta. Ventspilī ir lielākā Baltijas neaizsalstošā osta. Tagad pārcelsimies uz Latgali. 240 km no Rīgas atrodas Daugavpils. Otra lielākā Latvijas pilsēta, kurā dzīvo 100 tūkstoši iedzīvotāju. No tiem lielākā daļa ir krievi. Tā ir visa internacionālākā pilsēta Latvijā. Daugavpils lepojas ar savu veco cietoksni un ar pasaules slavno mākslinieku Marku Rotko, kurš dzimis Daugavpilī. Marks Rotko bija viens no 20. Gadsimta nozīmīgākajiem pasaules slavu ieguvušiem māksliniekiem.
Viņš ir viena no Amerikas Savienoto Valstu pēckara glezniecības centrālajām figūrām, kurš pārstāv tās augto Ņujorkas skolas abstraktā ekspresionisma virzienu. Gribat zināt, cik maksā viņa labākie darbi? Pat 70 miljonus dolāru. Jā, tas gan ir daudz. Es pat nevarētu tik daudz viens panest. Tagad laižam uz dienvidiem. Tagad esam 50 km no Rīgas, Jelgavā. Lielupes krastā paceļas senā Kurzemes hercoga pils. Te dzīvo 65 tūkstoši iedzīvotāju. Jelgava ir Zemgales novada centrs. Zemgali jau visen sauc par Latvijas maizes klēti, jo šeit ir visauglīgākās lauksaimniecības zemes. Tāpēc arī Graznajā hercogapilī tagad ir Latvijas lauksaimniecības universitāte. Ir kāda pilsēta, par kuru jūs noteikti jau esat dzirdējuši. Tā ir Jūrmala, kas ir visslavenākais un prestižākais Latvijas kūrorts. Jau 150 gadu tā ir labi pazīstama Krievijā un citās valstīs. Jūrmala ir populāra arī šodien, un katru vasaru tieši šeit notiek starptautiskais jauno dziesmu izpildītāju konkurss Jaunais Vilnis. Tad Jūrmala kļūst pat par visas Krievijas mūzikas galvaspilsētu. Latvijā nav tikai pilsētas. Mūsu lielākā upe ir Daugava. Tautas dziesmās to dēvē par latviešu tautas likteņu upi. Daugava sākas Krievijā, Valdai augstienē. Turpat blakus sākas arī Krievijas dižākā upe – Volga. Pa ceļam līdz Latvijai, Daugava uzņem ūdeņus no Krievijas un Baltkrievijas. Šķērsojot Latvijas robežu, Daugava jau ir 200 metrus plata, bet pie Rīgas tā jau ir gandrīz kilometru plata. Ceļā uz Rīgas ostu Daugavā ienāk vislielākie okeāna kuģi. Uz Daugavas ir uzbūvētas 4 hidroelektrostācijas, kuras saražo ievērojumu daļu no Latvijai nepieciešamās elektrības. Es pastāstīšu par vēl vienu Latvijas upi – Gauju. Gauja 452 km līkumo pa visu Latviju, un tādēļ tā ir pati garākā upe mūsu teritorijā. Visglaznainākā un turistiem pievilcīgākā ir Gaujas Senleja starp Valmieru un Murjāņiem. Šeit ir izveidots Gaujas Nacionālais parks. Apjūsmotas ir Ērgļu klintis, Gūtmaņala, Lielā Velnala. Gaujas Senleja, mijoties priežu, egļu, ozolu, kļavu un citu koku audzēm, rudenī izkrāsojas visdažādākajos toņos, sākot ar skujkoku zaļo līdz kļavu sarkanajam. Senlejas ainavas skaisums katru rudeni viliņu šurp turistus no Latvijas un citām pasaules valstīm. Nevelti pilsētiņu Gaujas krastos Sigūdu dēvē par Latvijas Šveici. Ai, es aizmirsu vienu lietu par Latgali izstāstīt. Latgali sauc par Zilo ezeru zemi, jo te ir visvairāk no Latvijas 2000 ezeriem. Latgalē atrodas divi lielākie Latvijas ezeri – Lubāns un Rāznas ezers.